Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila vēstulē romiešiem 12. Nodaļā no 1. Līdz 5. Pantam. Pāvils raksta. Es jūs aicinu, brāļi, Dieva apžēlošanās dēļ, nododiet sevi pašus, tā ir jūsu apzinīgā kalpošana Dievam, kā dzīvu, svētu un Dievam tīkam upuri. Netopiet šim laikam līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunodamies savā prātā, lai jūs varētu izprast, kas ir Dieva griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Jo žēlastībā, kas man dota, es ikvienam jums saku, neuzskatiet sevi par pārākiem kā citi. Esiet saprātīgi, ik viens pēc tāda ticības mēra, kādu Dievs tam ir piešķīris. Jo kā mums miesā ir daudz locekļu, bet ne visiem locekļiem ir viens un tas pats uzdevums, tā arī mēs, daudzi kopā, esam viena miesa Kristū, bet atsevišķi esam cits cita locekļi. Tie ir svēto rakstu vārdi. Gan jau būsim dzirdējuši, ka vecās derības izpratnē laiks iedalās divās daļās – tagadējais un nākamais. Lai kurā brīdī cilvēks atrastos, lai kāda būtu kalendāra diena vai gads, tas vienmēr ir tagadējais esošais laiks. Bet laiks, kas nāk, kas vēl tikai būs, tas vienmēr ir labāks par šo laiku, kur atrodamies pat laban. Tas nozīmē, ka atšķirība nav chronoloģiska, bet saturiska. Jo laiks, kurā atrodamies šobrīd, ir pilns ar problēmām, pārbaudījumiem, ļaunumu, grēku. Dieva klātbūtne tajā ir tikko nojaušama, ja vispār. Bet nākošais laiks, laiks, kas tuvojas, tas ir Dieva klātbūtnes piesātināts, Dieva klātbūtnes caurstrāvots laiks. Jūs varbūt atceraties, nāk dienas, tā ir formula, kas Bībeles tekstos ievada nākotnes piepildījuma aprakstus. Nāk dienas. Bet, ja tā uzmanīgi palasa šos nākotnes apsolījumus un to laiku, ko tie ieskicē, no šī brīža perspektīvas raugoties, tā vien liekas, ka tā ir kā tāda, jūs zināt, ģeometrijā tāda eksponenciāla līkne, kas vienmēr tuvojas koordinātu asī, bet nekad to nesasniedz. Lai cik kvalitatīva būtu šodiena, rītdiena var būt vēl labāka. Un ir tāda sajūta, ka šis jēdziens laiks esošais, tas atspogļo realitāti. Nu, ir tā, kā ir. Labi vai slikti, labāk vai sliktāk, bet ir tā, kā ir. Bet jēdziens laiks nākošais ir tā kā tāda ideāla vīzija. Un tieši tāpēc apustuls Pāvils, piemēram, pauž savu pārliecību, es domāju, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīgas tās nākamās godības priekšā, kas mums tiks atklāta. Tur vienmēr rītdien ir vēl labāka diena nekā šodiena. Tad lūk, ja mums ir skaidra šī Bībeles izpratne par laiku, tad saprotamāks kļūst arī Pāvila aicinājums netapt šim laikam līdzīgiem, bet pārveidoties, piedzīvot kādas pārvērtības,
ļauties kādām citādākām pārvērtībām. No acīm redzot, tādām, uz kurām mūs vedina nākošais laiks, Dieva klātbūtnes piepildītais laiks. Un veids, kā apustulis par šo procesu runā, liek noprast, ka šis laiks, tagadējais laiks, ar visām savām negācijām un blaknēm, atstāja mūsos tādus dziļus nospiedumus. Tas gluži vai mēģina mūs izštancēt pēc kaut kādas noteiktas schēmas, gluži kā mēs Ziemassvētku laikā no mīklas izspiežam dažādu formu piparkūkas. Mums ir tāda formiņa, un tad mēs izspiežam piparkūkas. Tā apmēram šis tagadējais laiks iedarbojas uz cilvēku. Un Pāvils saka, tam jāpretojas. Netopiet šim laikam līdzīgi, neļaujieties izštancēties. Šī laika ietekme uz cilvēku, tā var noprast, ir ārēja, vardarbīga, uzspiesta iedarbība. Tas būtu apmēram tā, kā kādai tautai, valstī, nācijai iet pāri okupāciju. Vispirms ir tāda plaša mēroga fiziska vardarbība. Tai seko dažādu veidu represijas. Vēlāk ilgstoši tiek īstenot noteikti ideoloģija. Tās noturīgums savukārt tiek sargāts ar dažādu uzraudzības un kontrolas mehānismu palīdzību. Un rezultātā, jā, tur tiek izštancēts cilvēks. Cilvēka rīcība tiek kontrolēta, viņa domāšana tiek izmainīta, taču par kādu cenu un ar kādiem līdzekļiem. Bet, kad apustulis aicina uz Dieva iedvesmotām pārvērtībām, viņš lieto vārdu, kas vispirms apraksta iekšēju pārmaiņu procesu. Nevis no ārpuses uzspiestu, bet iekšēju, kas tikai pašās beigās noved arī pie ārējām izmaiņām. Bet sākums ir iekšējs process. Tas ir tā kā kāpurs, kad pārvēršas par tauriņu. Tas jau nenotiek tāpēc, ka valstī tiek izdots likums, ka visiem kāpuriem ir jākļūst par tauriņiem. Tas nenotiek tāpēc, ka kāds ar varu tagad kāpuru ir iespiedis iekšā mākslīgā kokonā un gaida, kad ārā iznāks tauriņš. Nē. Tie ir iekšēji spēki un procesi, kuru secīgas norises rezultātā notiek arī ārējas radikālas pārvērtības. Citiem vārdiem, ārēji rezultāti, uzspiestas pārmaiņas, negarantē izmainītu cilvēku sirdi. Taču dziedināta, izmainīta sirds vienmēr noved arī pie ārējām pārmaiņām. Tas nozīmē, ka mūsu mērķis un mūsu darbības fokus vispirms ir garīgas pārmaiņas, ja Pāvils lieto to specifisko vārdu metamorfoze. Garīga metamorfoze. Iekšējas izmaiņas, jo tikai tā pamazām var atraisīties no šī laika ietekmes un piedzīvot nākošā laika tuvošanos un pakāpenisku piepildīšanos. Tā būtu varbūt, ja varētu sacīt, metode vai akcents. Vispirms iekšējas izmaiņas, tām pievērst uzmanību. Bet saturiski, pārmaiņas uz ko? Kāda veida garīga metamorfoze? Kas ir tie iekšējie procesi un stāvokļi, kurus mums ir jātiecas izdzīvot un piedzīvot?
Beigās jaunajā derībā taču ir minēti tik daudzi dažādi tikumi, īpašības, rīcība, kā visādi mums būtu jārīkojas, ar kādu visādu attieksmi būtu jādzīvo. Kaut kā gadiem ejot, man aizvien vairāk liekas, ka patiesu garīgu pārmaiņu ceļš cilvēkā sākas tad, un tikai tad, ja viņš ir piedzīvojis pazemību, līdzjūtību un pateicību. Pazemību, līdzjūtību un pateicību. Un ja viņš spēja šīs iekšējās pieredzes sevi uzturēt un īstenot, tad mēs varam sacīt, šis cilvēks beidzot ir sācis iet garīgu pārmaiņu, iekšēju pārmaiņu ceļu. Pazemība, līdzjūtība, pateicība. Kāpēc tieši šīs trīs? Mēģināšu paskaidrot. Vispirms pazemība. Pāvils šeit raksta, žēlastībā, kas man dota, es ikvienam jums saku, neuzskatiet sevi par pārākiem kā citi. Doma patiesībā vienkārša. Neiedomāties no sevis kaut ko vairāk, nekā vajadzētu. Neiedomāties no sevis vairāk, nekā vajadzētu. Ļoti sarežģīta lieta. Lielākai daļai cilvēku, vienai lielai daļai cilvēku, neiespējamā misija. Pirmkārt, tādēļ, ka cilvēkam vispār ir raksturīgs egocentrisms. Mums vispār tas ir raksturīgs. Domāt par sevi, raudzīties uz sevi kā kaut ko īpašu. Jo tāds ir izdzīvošanas mehānisms mūsos. Pasaulē, kurā dzīves laiks ir ierobežots, kurā resursi ir ierobežoti, nu kaut kā par sevi ir jāparūpējas, kaut kā sevi ir jāizstāv, kaut kā par sevi ir jācīnās. Tāpēc cilvēkam ir raksturīgs egocentrisms. Šī izjūta, es esmu kaut kas īpašs, man taču ir par sevi jācīnās. Pat arī mazvērtības komplekss patiesībā ir tāda izdzīvošanas mehānisma reakcija. Tā sajūta, ka es neesmu nekā vērts, tā taču tiek izmisīgi kompensēta dažādos dīvainos veidos, cenšoties piesaistīt apkārtējo uzmanību, panākt viņu atzinību. Citiem vārdiem, augstprātība un mazvērtības izjūta ir egocentrisma vienas medaļas divas puses. Taču vēl neiespējamāku pazemības pieredzi padara panākumi. Panākumi padara pazemības pieredzi ļoti grūtu un sarežģītu, īpaši, ja tie ir ilgstoši panākumi. Jo redziet, panākumi tai vispārīgai izjūtai, ka es taču esmu īpašs, panākumi sniedz šķietam neapgāžams pierādījums. Nu, ņemot vērā visu to, ko es esmu sasniedzis, ko es esmu spējis izdarīt, salīdzinot sevi ar citiem, ir pilnīgi skaidrs, es esmu gudrāks, apsviedīgāks, talantīgāks, spējīgāks, uzņēmīgāks, var sakot, labāks par visiem citiem. Un nav vairs tālu tas brīdis, ka cilvēks gluži kā tajā Jēzus līdzībā vienā brīdī ir gatavs sacīt, Dievs, es tev pateicos, ka es neesmu kā visi pārējie. Tā, atceramies, tas farizējs sacīja templī. Un skat, tad jau vienā brīdī var sākt savus panākumus, aprakstīt grāmatās un sniegt padomus tiem pārējiem, lai arī viņiem tiek kāds mazumiņš no manas gudrības. Un tādā veidā savam garajam panākumu sarakstam pievienot vēl
vienu. Taču īstenībā visbiežāk mūsu panākumiem ir visai maz sakara ar to, ka mēs esam kaut kā īpaši gudrāki, talantīgāki, spējīgāki par citiem. Visbiežāk mūsu panākumu pamatā ir nejaušības un veiksme. Nejaušības un veiksme. Ļoti interesantā veidā to savā dokumentālā filmā pirms vairākiem gadiem lieliski nodemonstrēja britu iluzionists Derens Browns. Filmas sākumā viņš apgalvo, ka ir atklājis sistēmu, kā vienmēr un nekļūdīgi vinnēt zirgu skriešanās sacensībās. Kas, kā mēs zinām, visnotaļ lielā mērā ir neprognozējams pasākums. Tur ir tik daudz neparedzama apstākļu, ka, lai likme būtu garantēta, tas principā nav iespējams. Tur ir zirgs, tur ir žokejs, tur ir laikapstākļi, ar visu to saistītie procesi ir tik kompleksi un apjomīgi, ka tie nav kontrolējami. Runa tur ir patiesībā tikai par nejaušībām un varbūtībām. Un tomēr viņš apgalvoja, ka ir atklājis unikālu metodi. Un lai nodemonstrētu to, kā vienmēr gūt panākumus pat nekontrolējamās situācijās, iluzionists piedāvā mest monētu gaisā un apsola, ka 10 reizes viņš šo monētu metīs gaisā, un 10 reizes tā nokritīs ar ciparu uz augšu. Varbūtība, ka tā notiks, patiesībā ir ārkārtīgi niecīga, un tomēr viņš 10 reizes met monētu, un 10 reizes tā nokrīt ar ciparu uz augšu. Filmēts vienā kadrā, bez montāžas. Kas ir viņa panākuma atslēga? Kas ir unikālā metode, ko viņš ir atklājis. Vēlāk filmā viņš pats parāda, ka viņi bija filmējuši 9 stundas no vietas, kā viņš bija metis šo monētu gaisā. 10 reizes viņš met monētu, un šo viņi bija filmējuši 9 stundas no vietas. Tur bija vajadzīgi 1000 neveiksmīgu piegājienu, lai īstenoto šī varbūtība, ka 10 reizes pēc kārtas monēta nokrīt ar ciparu uz augšu. Bet, protams, filmā sākumā viņš bija atstājis tikai šo vienīgo izmēģinājumu no 1000, kas radīja iespaidu, ka te ir noticis brīnums. Bet tur nebija brīnums. Tur bija veiksme un varbūtība, 9 stundas filmējot to visu. Jo arī monētas pamešanas gaisā un tās nokrišana uz vienu vai otru pusi ir ļoti komplekss pasākums. Tur ir ļoti daudz mainīgo lielumu, kurus visus cilvēks nevar nokontrolēt. Un tāds pats varbūtības mehānisms ir teju ikvienā cilvēka nodarbē. Ikvienā lielākā kompleksā nodarbē ir iekšā varbūtības. Vai tās būtu likmes zirgu skriešanās sacīkstēs, vai tā būtu akciju pirkšana un pārdošana, lopkopība, bērnu audzināšana, romānu rakstīšana, sports, karš, mīlestība, garīgā dzīve, jebkas, ar ko mēs nodarbojamies, ir tik komplekss un neprognozējams, ka tas ir nekontrolējams pasākums. Un beigās mani panākumi ir patiesībā tāda aizberga virsotne no neskaitāmām neveiksmēm. Vēl vairāk mani panākumi beigās ir citu cilvēku neveiksmes. Tas ir tāpat kā loterijā. Cilvēks vinnē loterijā. Vinnē milzu summu. Bet 1000 un 1000 cilvēku ir nopirkuši loterijas biļetes, sametuši patiesībā savu naudiņu, lai šis viens cilvēks nejaušā kārtā
vinnētu šo savu biļeti. Un tas būtu dīvaini iedomāties, ka viņš pēc tam rakstītu grāmatu par to, kas ir viņa panākuma atslēga, ko visu viņš jau no bērnības ir darījis, lai dzīves otrajā pusē nopirktu īsto biļeti, kas vinnēja daudz miljonus. Protams, ir viena atruna. Tā biļete ir jānopērk. Tā likme ir jāuzliek, akcijas jānopērk, bērns jāaudzina, romāns jāraksta, ar sportu jānodarbojas un tā tālāk un tā joprojām. Respektīvi, pilnīgi neko nedarot, nekas arī nenotiks. Taču kaut ko darot, panākumiem ir visai maz sakara ar mūsu izcilību, daudz biežāk ar varbūtību un veiksmi. Jeb varam to dēvēt arī par Dieva žēlstību. Taču arī tā Dieva žēlstība ir nekontrolējama un līdz galam neizzināma. Tādēļ savas personības un savu spēju relatīvā rakstura apzināšanās liecina, ka cilvēks beidzot sāk raudzīties plašāk, redzēt tālāk par savām egocentrisma robežām. Viņš sāk apzināties, ka dzīvē ar viņu labas lietas notiek ne tāpēc, ka viņš ir īpašs vai izcils vai gudrāks vai labāks par citiem. Ja kaut kas manā dzīvē ir izdevies, tad ne jau manas iedomātās izcilības dēļ, ne tādēļ, ka esmu īpašāks par citiem, tā drīzāk ir bijusi Dieva žēlstība. Pazemība nav sevis noniecināšana. Pazemība drīzāk ir adekvāta, realistiska sevis uztvere. Apmēram tā, kā apustuls Pāvils raudzījās uz sevi. Pirmajā vēstulē korintiešiem viņš raksta, es taču esmu vismazākais no apustuļiem un neesmu cienīgs saukties par apustuli, tādēļ, ka es reiz vajāju Dieva draudzi. Bet no Dieva žēlastības es esmu, kas es esmu. Un viņa žēlastība manī nav bijusi veltīga. Es esmu vairāk par viņiem visiem pūlējies. Taču ne es, bet Dieva žēlastība, kas ar mani. Lūk, sabalansēts, adekvāts, realistisks skatījums uz sevi. Neesmu cienīgs saukties par apustuli. Esmu tik daudz ļauna darījis. Un tomēr piedzīvojis Dieva žēlstību. Un tomēr strādājis par visiem vairāk. Bet nē, Dieva žēlstība tomēr tā ir man nesusi. Un redziet, pazemība jeb adekvāta sevis uztvere, agri vai vēlu, mums palīdz kļūt līdzjūtīgākiem. Ja mana izdzīvošana, ja mana dzīve ir atkarīga no Dieva žēlstības, nevis no manas izcilības, tad līdzcilvēki vairs nav mani konkurenti, par kuriem man jādemonstrē savus pārākumus, lai kaut kā izsistos dzīvē. Jā, mani panākumi bieži vien ir viņu neveiksmes. Ja kādam klājas grūtāk un sliktāk nekā man, tad tas nav tāpēc, ka viņš ir stulbāks un sliktāks par mani. Nē, vienkārši kaut kādos brīžos un aspektos man ir vairāk paveicies. Un tas ļauj man kļūt līdzjūtīgākam un saprotošākam. Arī pret sevi. Jo arī manas nebūšanas, kad tās notiek ar mani,
nebūt nav notikušas mana stulbuma vai ļaunuma dēļ, bet tādēļ, ka noteiktos brīžos un aspektos arī man ir mazāk paveicies nekā citiem. Izrādās daudz, daudz lielākā mērā mēs visi dzīvojam no Dieva žēlstības. Daudz lielākā mērā nekā to iedomājamies. Protams, te gluži vietā būtu pārdomas, kas vispār ir Dieva žēlstība, kas ir Dieva žēlstības būtība, izpausme. Lai vienmēr Dieva žēlastībai jāizskatās tā, kā es esmu to iedomājies. Gadiem ejot, vai nav tā, ka mēs taču pamanām, ka tas, ko šodien mēs uzskatām par veiksmi un esam gatavi nodēvēt par Dieva žēlastību, jau rīt var izrādīties ciešanu un sāpju avots manā dzīvē. Un otrādi, ko šodien uzskatu par lielāko neveiksmi un Dieva novēršanos, jau rīt var izrādīties lielākais ieguvums dzīvē. Tādēļ panākumu un zaudējumu miedarbība un tās izpratne vēl vairāk nostiprina pazemības un līdzjūtības pieredzi. Jo vienkārši tu atskārsti, cik maz tu īstenībā saproti. Cik maz tu saproti, kā dzīvē darbojas veiksme un neveiksme, žēlastība un novēršanās, šis vai tas. Un tieši tādēļ tu saproti, cik patiesībā daudz var nozīmēt otra cilvēka labvēlība, viņa pacietība, kāds laipns vārds, ko varam viens otram pateikt. Bet šī pazemības un līdzjūtības pieredze beigās rada aizvien lielāku pateicības izjūtu. Ka esmu dzīvs, ka varu elpot, ka ir ko ēst, ka ir kur dzīvot, ka ir cilvēki blakus, ka varu izjust dzīvi, jā, brīžiem gandarījumu, prieku un sajūsmu, brīžiem vilšanos, skumjas un izmisumu, ka brīžiem veicas vairāk, brīžiem mazāk. Ka šis laiks ir tāds, kāds tas ir, un tam jāturs pretī. Bet nākamais laiks būs Dieva klātbūtnes piepildīts, aizvien vairāk un vairāk. Un tam tuvoties, iespējams, caur pazemību, līdzjūtību un pateicību. Āmen.